Jau vairāk nekā gadu vizuāli, saturiski un idejiski atjaunotā tēlā 12. Poliklinikas vietā darbojas Juglas medicīnas centrs. Apvienojot mediķu zināšanas ar jaunāko tehnoloģiju sniegumu, tiek īstenots mērķis – atklāt un novērst slimību pašā tās sākumā. Pavisam nesen te fizikālās medicīnas un rehabilitācijas klīnikā atvērta jauna nodaļa. Latvija ir ļoti bagāta. Un jāmāk paņemt to, kas ir dzīlēs, un izmantot tas, kas ir mūsu Latvijā. Mēs esam aizmirsuši ļoti jaukas un labas lietas. Bagātība ir viena lieta, tas, kas ir zemē iekšā, otra lieta ir cilvēki, par kuriem mums būtu jārūpējās. Un savā laikā es biju sanatorijā balda un balneoloģiskās nodaļas vadītāja. Un to, ko es darīju, tas man nāca ļoti, ļoti pie sirds. Un tad, kad notika tā, kā notika ar sanatoriju baldu, un tad man atkal ļoti sāpēja. Un šobrīd mans mazais sapnīts ir realizējies, pateicoties cilvēkiem, kas man ir apkārt kolektīvam. Es esmu lepna, ka kopā ar kolektīvu mēs esam radījuši šo fizikālās medicīnas un rehabilitācijas klīniku, un ka beidzot mazā Baldones sanatorija ir Juglā. Tas ir Baldones dūņas, Baldones dūņu tamponi, zemūdens masāža. Mas sapnīts ir realizēts, pateicoties mūsu akcionāriem, kas nu patiešām iegulda ļoti liels līdzekļus. Paldies viņiem un paldies par uzticēšanos. Tā ir tā labā ziņa, tas uzsaukums, Jā. Bet tā praktiskā puse būs Juglas, un ne tikai Juglas, bet vai katram Rīgas un Latvijas iedzīvotājiem? Praktiskā puse ir katram Rīgas un Latvijas iedzīvotājiem. Tikai šiem iedzīvotājiem būtu jāatcerās, ka par sevi ir jārūpējis. Jārūpējis par savu veselību, ne tikai dzerot zāles, bet ar to mirkli, ka tu sajūti sāpes. Īstenībā sāpes tas ir labs signāls, ka kaut kas nav kārtībā. Un tam dēļ būtu jauki, ja tieši parūpētos, padomāju to, ka atnāk uz zemūdens masāžu, veicu ietīšanu dūņās, bet pirms tam nokonsultējos ar ārstu, jo tā ir ārstnieciskā procedūra, tas nav spā. Būt veselam, nevis slimam, kā arī atbildīgam un motivētam savas veselības saglabāšanā, ir mūsdienīgs un moderns domāšanas veids, ko lielā mērā tagad sekmē klīnikas radītās iespējas. Mums ir tādas labas lietas, kā piemēram sāls aerojonu terapija sāls istabā, kur gandrīz var teikt ir maz indikācija, kontraindikācija, tas ir tās lietas, kad nevarētu apmeklēt šo istabu, jo sāls aerojoni gan ādai dot labu efektu vielu maiņā, gan elpošanas sistēmai, un kopā ņemot nomierina taisni cilvēku un dod skaidru prātu un domāšanu šajos laikos, kas ir īpaši svarīgi. Tāpat mēs varam arī piedāvāt ūdens procedūras, kur ir zemūdens masāža, kur ir galveniskā četrkameru vanna. Un kompleksā terapijā domājot arī par svara mazināšanu, par imunitātes stiprināšanu, šeit ļoti labi noder arī baldones dūņu terapija, ietīšanās, elektroprocedūrās. Un kas ir noteikti jārunā? Cilvēki, lai zinātu, ka Juglas medicīnas centrā ir baldones dūņu tamponi, gan vagināli, gan taisnajā zarniņā lietojami, kas ir īpaši svarīgi ne tikai sievietēm ginekoloģiskām saslimšanām domāti, bet arī uroloģiskām dažādām problēmām, vīriešiem potences lietu regulācijai, pie akūta prostatīta jauniem vīriešiem, pie vīriešiem arī gados. Un šīs lietas ir ļoti būtiskas arī ar tālējošiem mērķiem, jo tā ir doma par mūsu nākamo paudzi, jo dūņu šīs procedūras ļoti sekmē vielu maiņu, neiroendokrīno vielu maiņu, dzimums sistēmas regulāciju, lai mēs varētu risināt arī dažādus neauglības jautājumus un pie tam sekmīgi. Kas tad ir tik īpašs un unikāls šajā nacionālajā dabas produktā dūņās? Dūņās ir ap 400 organiskām vielām, un pēc principa viņi, tas organiskas vielas tieši ir tādas pašas, kā cilvēka organismā šūnās. Jā, un tas ir gan skābes, gan fermenti, gan enzīmi, gan vitamīni. Un praktiski vērtīgāk nekā mūsu šīs produkts, pasaule nepastāv no organiska viedokļā. Ja?
Un tā kā, teiksim, tik bagāts sastāvs tur ir iekšā, tad izmantojot ārstniecībā, ja, un teiksim, tur dūņu procedūrās, ja, mēs sasniedzam ļoti labus rezultātus. Vienīgais tāds dabas fenomens Valdonē ir šāda iespēja no zemes dzīlēm iegūt kaut ko tik unikālu. Mēs kadreiz sākam no Valdonas. Jā. Šodien mēs ejam jau tālāk, un mums ir trīs atradnes, jā, un viņas drusiņ atšķirīgas pēc sastāva. Bet Latvijā? Latvijā, tieši Latvijā, jā. Un mēs esam numur viens eksperti šajā ziņā. Ja es dzirdu vārdu organiski, tad jā. Man šķiet, tas ir kādreiz bijis dzīvs. Jā, nu praktiski, protams, var pateikt, ka organiskām duņām ir vidēji 6-8 miljoni gadi. Un izcelsme ir? Izcelsme ir flora un fauna, jā. Un praktiski zinātnieki saka, ka tas ir mūsu zemes organiskais uzkrājums. Jebkādai organiskai formācijai ir kaut kāds intelekts, jā, bet šai jūs varat iedomāties, jā, tas ir milzīgs resurs, jā, kurš dzīvo tur 8 miljonus gadus. Ja? Un sastāv praktiski no tā, no kā sastāv parasts cilvēks. Ja? Protams, tur ir gan flora, gan fauna, jebkas, kas bija agrāk, ir tur iekšā. Visos ir iekšā tāds sastāvs, kurš gan ļauj ārstēt dažādas problēmas. Teiksim, piemēram? Ja zobu pastu, tad pret paradontozi. Ja? Es domāju, ka tas ir vislabākā zobu pastu pasaulē. Ja? Praktiski dēļ savā tik bagāta sastāva iekšā. Ja? Tas ir šampūns, ja? Kurš pēc vienas lietošanas pariet blauksnus. Arī citi produkti ir ļoti labi, ja, ja nepateikt vairāk. Ja. Tas ir gan krēms ap acīm, gan krēmi. Ja. Šodien var Stokmanā, teiksim, nopirkt dažādās daudzās aptiekās. Ja. Pret celulīta gels. Ja. Nu, un, protams, mūsu tāds pamatprodukts, tas ir organiskas dūņas. Juglas medicīnas centra jaunajā nodaļā dūņu ārstnieciskā iedarbība tiek plaši izmantot, neaizmirstot arī par sen pārbaudītajām ūdenzirdnieciskajām spējām. Šeit tiek piedāvāta šarko duša, kas tonizē un uzmundrina, pērļi un ārstnieciskās vannas, galvanizācijas vanna rokām un kājām, kā arī klasiskā zemūdens masāža visam ķermenim. Māja, ko jūs jau izdarījāt pacientei? Es šodien jau veicu pacientei zemūdens masāžu, attīrīju ādas virsējo atmirušās raga kārtas, jā, uzlaboju asinsriti, limfas atteci, vielu maiņu, un tagad pēc zemūdens masāžas es uztaisīju vēl dūņu ietīšanu. Un tagad, lai labāk iedarbotos mikroelementi, ja, kas tagad sasūksies caur ādu, ja, un iepludināsies asinsritē, es veicu pēdu reflekso masāžu. Jo pēdu reflekso masāža ļoti aktīvi veicina pa visu organismu, iznēsās šos mikroelementus, visu Mendeļejeva sistēmu. Tā ka cilvēks dabūs reizē gan relaksu, gan arī pašārstēšanos sagatavos savēt kārtībā visas funkcionālās funkcijas, jā, teiksim, asinsritu, vielmaiņu, nervu darbību, limfas atteci. Tas galvenais ieguvums būs tā labā pašsajūta vai tieši uzlabosies ādas izskats? Ādas izskats uzlabosies ādas turgors, elasticitāte, ļoti labi vielmaiņu uzlabojas un dūņas ļoti labi veicina ādas turgoru. Stingrumu, elasticitāte, jā, āda paliek stingra, maiga, zīdaina tieši pēc dūņām. Jūs pazīstat dūņus labi, es saprotu, ka jūs ilgi strādājat esat ar to. Jā, es ļoti labi pazīstu. Es 12 gadus nostrādāju Baldonas sanatorijā, ja, tieši ar tām dūņām, kur no purva tieši konkrēti. Un tagad ir ļoti jauka kosmētika. Mm-hmm. Ļoti labas dūņas plastiskas, ļoti labi klājas, ļoti labi panes cilvēks un ļoti labi mazgājas. Pēc tam nav jābaidās, ka paliks melns. Tā ka ļoti iesaku. Tepat uz vietas iespējams parūpēties nevien par ķermeņu labsajūtu un veselību, bet ļauties arī sejas skaistumkopšanas baudai. Kas šī ir par masku, ko tikko uzlikāt? Šī te ir Baldonas dūņu maska. Un maskas sastāvdaļas aizkavēsošu un novecošanos, baro, tonizē. Maska ir piemērota gan pusaudžiem, kuriem ir ādas problēmas, gan arī
vecākām sievietēm, kurām jau ir sākušās pirmās ādas novecošanās pazīmes, jo maska arī efektīvi attīra, pātrina šūnu vielmaiņu, samazina ādas novecošanās pazīmes un ir ļoti, ļoti daudz labīpašību. Dūņas ir viens no retajām vielām no dabas, ko varam lietot patais no tīras, jo ļoti daudz atkal dabīgās sastāvdaļas, kuras ir parastajā kosmētikā, ir jāliek tomēr klāt parabēni, jo dabīgās vielas izsauc dažādas alerģiskas reakcijas, tad no dūņām šīs te lietas ir daudzreiz mazāk. Viņas ir tomēr tuvāk un Tad šajā maskā nekādu parabēnu nav, nekādu konservantu? Nē. Tādas, kā viņas nāk, tādas, kāds viņas iegūst no zemes dzīlēm, tādas arī pat taisnot tiek likts uz sejas. Vēl ir jāatzīmē, ka mēs neesam daudz speciālisti, kas ir sāpju ārsti, bet prieks ir tas, ka Juglas medicīnas centrā sāpju ārsts ir sastopams un konsultācija ir pieejama. Un vēl ir arī tāda nianse, ka šajā brīdī ir arī valsts apmaksāta programma bērniem līdz 18 gadu vecumam. Pakalpojumi bērnu atveseļošanai pēc indikācijām. Mēs izmantojam ārstniecisko vingrošanu pacientiem dažādās veselības grupās. Tāpat arī sniedzam pakalpojumus masāžā, vai tā būtu bērnu masāža, limfodrenējošā masāža. Un arī mums ir fizikālās medicīnas procedūras, kā jūs redzat šeit arī lāzera aparāts, populāra magnētterapijas gulta, kas mums ir Itālijā ražota, un daudzas citas elektroprocedūras un citi jautājumi, ko mēs izmantojam kompleksā terapijā. Modē ir spā, bet jums ir tāds veselības spā. Mēs atkal lepni esam ar to, ka konsultāciju ārstēšanas principus balstam uz pierādījumiem balstītas medicīnas fona. Un tas ir atšķirībā un arī man liekas ļoti būtiski, jo tad ir atbildība gan ārstam, gan pacientam. Un tad mēs varam redzēt arī rezultātus un arī liels prieks, ka mēs šeit varam veikt klīniskos vērojumus, zinātniski pētniecisko darbu, studentu apmācību, un tas jau īsti skan tā kā pienākas klīnikai. Juglas medicīnas centrs pamatoti lepojas nevien ar profesionālu speciālistu komandu un plašo pakalpojumu klāstu, bet arī to, ka šeit darbojas ķirurģiskais dienas stacionārs, kurā jau kopš rudens tiek veiktas visdažādākās operācijas, gan apmaksātajās valsts programmās, gan sniegti maksas pakalpojumi arī uz aizdevumu. Līguma pamata. Šodien mums ir trīs pilnīgi dažādas operācijas. Pirmā mums ir auss kakla deguna operācija LORS strādā, ja, tiek deguna starpsiena operēta. Pusdienu laikā mums ir paredzēti ķirurģiem, roku operēsim, un pēcpusdienā mums ir traumatologi nāk, mēs taisīsim artroskopiju. Uh-huh. Kā tas te reāli notiek? Cilvēks pie jums pavada tikai vienu dienu. Ko viņš te saņem? Tā ir. Viņš nāk no rīta pie manis, mēs viņu liekam nodaļā un tad attiecīgi skatāmies kā pēc laikiem, kad viņam paredzēta operācija un mājās viņš iet tikai tad, kad es esmu 100% pārliecināta, ka es viņu drīkst laikst mājās ja, un ka ar viņu nekas nenotiks. Un tad viņš arī aiziet. Bet jā, tā būtu, ka viņš, viņam ir jāpaliek panākti, tad viņš arī paliktu panākti šeit. Pie sistēmas gribēju tikt, man ir asinsvadu paplašināšana vajadzīga, ja? Un tā es te arī nokļuvu un uzzināju, ka te drusku lētākā slimnīcā sanāk, ar lielu atbildības sajūtu strādā, tiešām patīkama medmāsiņa. Tā kā esmu apmierināta. Bet vispār esat Juglas medicīnas centra nu, klients? Jā. Tiešām Juglas medicīnas centra, jā. Tas taču ir ērti, ka tepat uz vietas tā kā savā mājā. Ļoti ērti un patīkami iesaku visiem. Un arī lētāk sanāk, nu, dienas tāds stacionārs ir ļoti labs. Sevišķi priekš pensionāri, un priekš visiem, tak naudas jau jāskaita nauda visiem, jā. Un es esmu ļoti apmierināta. Ļoti labestīgs cilvēks, kas ar mani strādā. Juglas medicīnas centrs turpina attīstīties, tātad dienas stacionāra arī pieviena. Mums ir izteikti ķirurģiskais dienas stacionārs, un tāpēc arī attīstība tiek vērsta ķirurģiskā profila paplašināšanas, attīstības padziļināšanas virzienā. Esam iegādājušies papildus iekārtas, lai veiktu laparoskopiskās ķirurģiskās operācijas, gan ginekoloģijā, gan vēderdumu ķirurģijā. Gan arī uroloģijā.
Nu, tā ir viena no tām metodēm, tāpat tās turpinām attīstīt arī pārējās ārstēšanas metodes. Tad satiecās tuvējās pavasaras, tad operējam vēnas, gan parasti tradicionālām metodēm, gan arī ar šo te lāzeru metodi. Tāpat tuvākajā laikā sāksim veikt arī tādas mikroķirurģijas operācijas, kas būs vērstas mugurkaula skoliožu, mugurkaula tātad saslimšanu ārstēšanai. Tāpat turpinam arī veikt operācijas dienas stacionāra, operējot vairogu dziedzeres, operējam vairogu dziedzeres parastajā tradicionālajā metodē. Šīs operācijas mums veic ķirurgi no stacionārajām ārstniecības iestādēm. Un tāpat, kā es jau pieminēju, turpināsim attīstīt šo te ķirurģisko virzienu. Lai atvieglotu pakalpojumu un speciālistu pieejamību, krīzes apstākļos ir padomāts arī par tiem, kam maciņš plānāks. Ir tāda lieta kā Bonu Medicorum karte. Šī Bonu Medicorum karte dod atlaides uz izmeklējumiem pie speciālistiem uz balneoloģiju gan Juglā, Juglas medicīnas centrā, gan Veselības centrā Pļavnieki. Bonu Medicorum karte ir nopērkama reģistratūrā, tad līdz ar to pacienti var apmeklēt speciālistus ar atlaidi 40-50% uzrādot šo Bonu Medicorum karti. Karte maksē 3,5 lati, atbrīvotām kategorijām 3 lati, man 5 lati. Pati jau esat visu to, kas te ir iespējams pamēģinājis un kas jums pašai patīk vislabāk? Jā, es esmu izmēģinājis, uz manas ir pamēģināts itin viss. Šarko zemūdens masāža, ietīšana dūņās, fantastiskā pēdu refleksa masāža. Un ļoti efektīgi tāda lieta kā vakumbanku masāža. Sapīgi, bet labi. Un vēl kāda pārbaudīta vērtība. Mēs pērkam humeru, sāls ūdeni, mēs pērkam neskādus deguna pilienus, bet tad, kad mums ir iesnas, mums vienkārši ir jāatnāk uz sāls istabu, jāpavada tur 15-30 minūtes un jūs redzēsiet efektu. Jonizācija, tas ir kaut kas fantastisks. Rinīts, faringīts, bronhīti, asma, neirodermīti, jaunieši, jūsu pumpas. Tas taču ir vienkārši brīnišķīgi, uz šejien ir jānāk. Ja vēlaties pārliecināties par ūdens, sāls vai dūņu ārstniecisko iedarbību uz jūsu veselību, pieteikšanās uz procedūrām un izziņas pa tālruni 67-52-1117. Informācija pieejama arī Juglas medicīnas centra mājaslapā. Grindu karstais dzēriens piedāvā. Nav laika slimot, sildies veselīgi. Grindu ģimene zina, kā sevi uzturēt labā formā. Veselīgs dzīvesveids, ziemas prieki, svaigs gaiss, draudzīgs skatiens un kopīgi pavadīts laiks. Garantija labai pašajūtai. Pret saaugstēšanos un labas formas uzturēšanai sildies ar Grindu karsto dzērienu. Dabīgu līdzekli ar ārstniecības augiem un ētriskām eļļām. Aizmirsti par iesnām, klepu un saaugstēšanos. Pieejams aptiekās. Grindu.lv Du, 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 du.